Nu jā, bet tagad runājot par šo viņa atmiņu grāmatu, es gribu arī pateikt, ka viņam viņu sauc Padomu laika bohēm un ne tikai. Tāds ir viņas nosaukums. Un ir arī apakšnosaukums. Un apakšnosaukums ir Dullības bija mūsu dzīvesveids. Un to viņš visu laiku uzsver, ka tās bija dullības. Tas, kā mēs dzīvojām, kā viņš dzīvoja un kā dzīvoja viņam apkārt cilvēki un visa tā neprātīgā trakošana, ja, dzeršana un braukāšana un uzjautrināšanās, tas viss bija dullības. Ja. Un tas nozīmē, ka tas nebija, ka tas nebija, teiksim, alkoholisms. Jā, daudzi dzejnieki aizgāja ar alkoholismu, protams. Tā tas notika, jā, un diezgan daudz viņi dzēra, un daudz viņi bija alkoholiķi, un vesela strīpa ar ļoti labiem, foršiem dzērniekiem. Diemžēl mēs esam viņu zaudējuši tieši alkoholismu dēļ. Bet es saprotu, ka alkoholisms tā ir slimība, un blablabla, un viss šis par alkoholismu, jā. Es to ļoti labi saprotu, bet no otras puses man atkal negribās tomēr saukt par alkoholiķiem ne Andri Bergmani, ne Aivaru Neibartu, ne Uldi Lēnartu, ne Vari Leikartu. Tie visi ir mūsu latviešu dzejnieki, kas 80. 70. gados lielākā daļa jau ir miruši. Vai ne? Jā, visi viņi smagi dzēra. Lai ne dzēra diezgan vareni, bet neskatoties uz to, pēc viņiem visiem ir palikuši ļoti labi dzējoļi, grāmatas. Un kaut kā man neceļās mēle viņus saukt par alkoholiķiem. Un tāpatās arī Andris Bergmanis, ja, kurš dzēra līdz pašām savām pašām beigām, protams, ja. Bet tomēr es negribu viņu saukt par alkoholiķi. Un viņa grāmata, šī atmiņu grāmata, viņa sākās ar veltījumu. Un parasti mēs veltam grāmatas kaut kādam vienam cilvēkam. Jeb teiksim, nu, jā, mēs varam veltīt arī vairākiem cilvēkiem, kas mums ir palīdzējuši šo grāmatu izveidot. Ja, nu, tie, teiksim, nu, var noskaitīt kādus trīs, četrus, nu, desmit cilvēkus, kas tev ir palīdzējuši uzrakstīt šo grāmatu, ja, un izdot viņu varbūt, un palīdzējuši ar materiāliem. Nu, izsakot, šie veltījumi ir ļoti populāri, un, protams, mēs visi kādreiz grāmatās esam redzējuši, un parasti pārskrien viņiem tā ar acu pāri, jo nevienu jau tur īpaši nepazīst no tiem cilvēkiem, kam tas ir veltīts. Ja, un tas vienkārši ir tāds autora paldies, teiksim, tiem cilvēkiem, kas viņam ir palīdzējuši. Ja. Bet šis veltījums ir īpatnējs. Viņš ir apmēram 2,5 lapušu garš. Un visas šīs divas lapuses ir noklātas ar cilvēku vārdiem. Un šis veltījums ir domāts šādā veidā. Veltījums maniem mirušajiem draugiem, paziņām un pat nedaudzajiem nedraugiem. Un tad viņš sāk skaitīt. Manam klases biedram, skolotājai, tur dzejniekiem, tur viņa dēliem, mākslas kritiķiem, atdzejotājai un disidentei, aktierim, jūrniekam, dzejniekam, atdzejotājam, komponistam, rakstniekam, māksliniekam, radiofona diktoram, zinātniekam, dzejniecei, dzejniecei, prozaiķim, rakstniekam, dzejniekam, literatūra kritiķim, atkal dzejniekam, pionieru vadītājai un skolotājai, tēlniekam, literatūra kritiķim, aktrisei, dzejniekam, tēlniekam, režisoram, aktierim un dramaturgam, dzejniekam, māksliniekam, rakstniekam, māksliniecei, mākslas zinātniekam, dzejniekam, literatūra kritiķim, tēlniekam, rakstniekam, dzejniekam, dramaturgam, mazliet arī dzejniekam, kinorežisoram, tas ir Andris Epners domāts, vai ne žurnalistam,
klases biedram un aktierim, man atkal kaut kādam klases biedram, ārstam un atmodas laika politiķim, dzejniekam un atkal komunistiskās partijas funkcionāram un juristam, pēcāk prozeiķim, žurnālistam un tulkotājam, žurnālistei, bundziniekam, mūziķim un komponistam, māksliniekam, rakstniekam, nerealizējušamies teātra režisoram, māksliniekam un viņa kundzei, protams, žurnālistam, fotomāksliniekam, korektorei, padomju jaunatnes dvēselītei, kinooperatoram, šoferītim, amatniekam, aktierim, kinorežisoram, dzejniekam, atdzejotājam, režisoram, nu un šādā stilā. Jūs saprotiet, cik daudzi un dažādi cilvēki, ja ir viņam bijuši apkārt, bet diemžēl tie ir aizgājušie cilvēki, ko viņš mini. Ja? Visi tie, kas jau vairs nav mūsu vidū, kas jau nebija tad, kad viņš sāk rakstīt šo grāmatu. Ja? Un man tas ārkārtīgi tā aizkustināja, ka viņš ir pieminējis pilnīgi visu šos cilvēkus vārdiem, uzvārdiem, ja? un droši vien pat ne visus cilvēkus, bet katrā ziņā apmēram tādā stilā viņus tomēr ir pieminējis, ja, kad jā, protams, viņš pazina viņus visus un ar visiem kaut kādās situācijās viņš ir bijis kopā. Ja. Un pašā tajā ievadā viņš raksta šo grāmatu, rakstīt man ir pamudinājis Māris Čaklais 2000. Gada sākumā. Viņš man iedeva krieviski rakstošā ebreja dzejnieka Jevgēņija Reina grāmatu par Maskavas bohēmu, atvedas no Dovlātova. Un teica, tu taču neesi ārdījies mazāk kā Reins, raksti augšā visas literātu mākslinieku mūziķu izdarības, kuras notika pat bargajos padomu gados, jāiemūžina mūsu kultūras vēsturē. Un to viņš arī izdarīja beigās, jā. Viņš ilgi tur, man liekas, gatavojās, un jo viņam, protams, ar datoriem mūžīgi bija kaut kādas problēmas, bet beigās viņš to visu ir izdarījis. Un pašā grāmatas sākumā viņš saliek visus punktus uz i. Par ko tad es tagad rakstīšu? Un es rakstīšu par bohēmu. Un tad viņš noformulē, kas ir bohēma. Un kas ir bohēma tieši šajā padomu laikā. Un viņš beigās saka tā. Kolēģi iedrošināts sāku domāt par to, kas tad īsti ir bohēma. Protams, ne jau tikai dzeršana un nemitīga mīlēšanās. Ne jau tikai, bet arī. Varbūt, ka tā, ja nodibināt Latvijas bohēmiešu cunfti, tad iespējamie noteikumi, lai kļūtu par tās īsteno locekļu, varētu būt apmēram šādi. Cunftes īstenajam locekļam jābūt ar labu humoru izjūtu. Un tas tiešām viņam ir 100% taisnība. Jo ja nebūtu bohēmistiem humora izjūtas, tad jau tajā pašā vakarā varētu pakārties. Jo tāpēc, ka tāda humora deva, kā tur skraidīja no viena pie otra, ja, un visi tie vārdiņi, un visi tā irgošanās, ņemšanās viens par otru, un tad to varēja pārciest tikai cilvēks, kuram tiešām bija šī humora izjūta. Ja? Kurš saprata, ka par viņu neviens neņirgājās, bet vienkārši pasmējās. Ja? Un kurš aptver to, ka tas smiekliņš ir ļoti labdabīgs. Ja? Tā kā tas tiešām bija ļoti svarīgi. Otrais, viņam jāprot pasmiet ne tikai par citiem, bet arī par sevi. Protams, obligāti, jā. Ja tu neesi spējīgs par sevi pasmieties, nu tad kaut kas nav kārtībā. Ja kāds vai kādi viņu asprātīgi izzobo, nes cauri, bohēmts un ftietis, par to nedrīkst apvainoties. Tieši tā. Bohēmieši viens otram palīdz, gan materiāli, gan garīgi. It sevišķi kopiskos paģiru rītos. Bohēmiets bohēmietim, rats, draugs un brālis. Cunftes biedru tautiskā, reliģiozā, seksuālā orientācija, vecums un dzimumpiederība nav būtiska. Bohēmiešu mantiskais stāvoklis nav vērā ņemams. Nav svarīga bohēmiešu profesija un ieņemamais amats. Cunftē var tikt uzņemts gan zeltvedis, gan ministrs un pat valsts prezidents, iekavās prezidente. Un tā tālāk, un tā tālāk.
Tā kā viņš ļoti labi saprata, protams, kas ir tas bohēmas cilvēks un kādi viņiem jābūt un kādi viņi būs. Ievads jau bija uzrakstīts, kad uzgāja 69. Gada Rīgā izdoto no krievu valodas tulkoto svešvārdu vārdnīcu. Atšķīru šķirkļu bohēmu un biju sajūsmā. Izrādās, ka mana bohēma uztvere bijusi identiska padomu svešvārdu tulkotāju sapratnē par bohēmu. Bohēma. Franciski bohēm, čigānu dzīve. Buržuāziskajā sabiedrībā materiāli nenodrošināt ļaudis, galvenokārt no tā sauktajām brīvajām profesijām – aktieri, mūziķi, gleznotāji, dzejnieki, kas dzīvo viegloprātīgu, izlaidīgu dzīvi. Nu, par to Andris, protams, bija sajūsmā, ja? Jo visvairāk mani sajūsmināja tas, kā ar saviem draugiem, draudzenēm, paziņām, jau kopš 64. Gada esmu dzīvojis buržuāziskā sabiedrībā. Tā kā tas viņam ārkārtīgi patika, ka tieši tā tas viss ir noformulēts padomju kaut kādā svešvārdu vārdnīcā, ja, un tas nozīmē, ka viss ir pareizi, ka tādā stilā var turpināt mierīgi dzīvot. Nu jā, un tā, cikot, viņš sāk savu grāmatu, vai ne, viņš sāk ar to, ka viņš pēc skolas, viņš beidz 41. Vidusskolu, vai ne, pēc skolas, kur viņš tomēr ir pabeidzis, vai ne, un viss tur ir kārtībā. Protams, momentāli tiek aizraukts uz armiju, uz Krievu armiju, kur, kā mēs zinām, katram jaunam puisietim bija jāiet Krievu armijā, un lai gan latvieši jau, protams, darīja pilnīgi visādas trakas un neprātīgas lietas, lai tiktu vaļā no šīs armijas. Andris vēl neko par to nezināja, ka var tikt vaļā no armijas, un viņš tajā armijā tika paņemts, un tā viņš tur arī aizgāja. Un patiesībā viņš raksta par šo armiju arī tieši tā, kā es jau teicu, ka viņš tā drusku romantiski, tā piepacelti visu to. Viņš pat neapieca tās armijas tādu pretīgumu, ja, jo viņš kaut kā uztvēra arī šo armiju kā savas dzīves tādu nu, nepieciešamo daļu, ja, nu, nekā nedarītu, tur esi, un tas ir, šie divi gadi ir jāpārcieš, ja, un viņš mēģināja tos divus gadus kaut kā novilkt pēc iespējas, nu, sakarīgāk, lai tas būtu, jo viņš jau armijas laikā sāk rakstīt šos mazos dzejolīšus, un saprata, kad tā ir kaut kādā izeja, uz, patiesībā viņš tā kā nesaprata, bet viņš tā instinktīvi jūtē, ja, ka tie dzejoļi viņam ļauj atvienoties no tās armijas ikdienas un ar šiem dzejoļiem viņš kaut kā tiek tā kā prom no turienes. Un tas jau arī, es domāju, ka tas ir katra, nu, tāda radoša cilvēka tāda iespēja, ka viņš saprot, ka ja viņš sāks nodarboties ar to savu radošo dzīvi, ja, un kaut ko rakstīt vai gleznot vai komponēt, vai kā viņš atvienojās no ikdienas, ja, un spēja izturēt ļoti daudz lietas, ja, ja viņš var radīt šajā laikā. Un Andris to, viņš tikai pēc tam vēlāk rakstīs par šo armiju kā par kaut kādu drausmīgu vietu, ja. Bet būtībā tad, kad viņš tur bija, ja, viņš mēģināja gan iedraudzēties ar tiem cilvēkiem, kas tur bija, sameklēt kaut kādus latviešus, leišus, igauņus, ja, ar viņiem turēties kopā un rakstīt šos dzejoļus. Un mēģināt šos dzejoļus arī sākt sūtīt uz kādiem žurnāliem. Un vienīgā avīze, kur viņam likās, kur ir jēga aizsūtīt kaut kur, ir Padomu jaunatne, kas skaitījās jaunatnes avīze, vai ne, laikraksts. Un to viņš arī izdarīja, viņš aizsūtīja šo Padomu jaunatnes redakciju šos vai mazos dzejolīšus, un pagaidies gribēju. Jo viņš
Jo, protams, ka viņš gribēja, kā jau jebkurš normāls jauns dzejnieks grib, lai viņa dzejoļi parādās kaut kur jau publicētā veidā, vai ne? Un, reku viņš raksta tev, un tad ir trīs gadi, padomju armi, trīs gadus viņš tātad tur bija, trīs piedzīvojumi pilni gadi, par kuriem varētu uzrakstīt atsevišķu grāmatu. Un es domāju, ka tas ir viņam tiešām tā ļoti raksturīgi, ka viņš nevis mocījās šajā armijā, bet uztvēra to, ka tādu piedzīvojumu traku. Ja? Jo izrādās, ka viņš bija smētāts pa visu padomu savienību. Viņš nesēdēja vienā kaut kādā vietā, ja, bet visādās dažādās tur vietās ir bijis, es nezinu, kāpēc, kā tas tur notika tajā armijā, bet acīm redzot, bet tas viņam bija tā kā piedzīvojums, jā, viņš ieraudzīja tur tādas un šitādas vietas un vēl tur nezinu kādas un no visa tās armijas būšanas mēģināja izvilkt to, kas viņam ir vajadzīgs un nepieciešams. Nu, un tā viņš sāka sūtīt ar tokočos savus dzejolīšus un pēkšņi viņš izlasa literatūrā un mākslā, viņš ir literatūra mākslu un kaut kāds žurnāls un karogu vēl arī pasūtīja viņa vecāku šo armijas daļu, ja, un acīm redzot, viņš tur bija tā teikt, izlasījis, kad Rīgā notiek jauno autoru seminārs Rakstnieku savienībā. Un kaut kādā mistiskā veidā, to es arī nesaprotu kādēļ, ja, bet tā armija viņu palaidu šo semināru. Viņš aizsūtīja viņiem dzejojus un viņš tika uzaicināts. Un tā viss tas būtībā sākās, jo viņš šajā seminārā satika savus nākamos visus draugus, dzejniekus. Uldi Lēnertu, Vari Leikartu, Armandu Melnauksni, Jāni Rokpelni, Uldi Bērziņu, nu īsakot visus tos dzejniekus, kas tajā laikā vēl bija pavisam jauni un zaļi, un viņus visus tur satika, ar viņiem visiem momentāli sadraudzējās, momentāli viņi tur sagāza podus veselu lērumu, ja, jo viņiem iemācīja, ka vajag dzert, un ka tas ir drausmīgi jautri, un viss, un ar lielām pūlēm viņš tika atpakaļ uz to savu armiju, ja, jo, protams, viņam negribējās atgriezties vairāk, ja, un bet, nu, tas bija, kas jādara, ja, un tā viņš sāka savu bohēmisko dzīvi, jo viņš iepazinās ar šiem cilvēkiem, ja, un saprata, ka tas ir tas vislabākais un vērtīgākais, kas vien var notikt ar viņu. Nu, un tādā, bet ko es gribēju, jā, un pēc armijas, protams, un šajā seminārā, jauno autoru seminārā, viņš saprata to, ka viņš var dzejot. Jo viņa dzejojus analizēja Ojārs Vācietis, kas, protams, jau bija metrs, ja? Un Vācietis viņu uzslavēja un pateica, ka viņam ir jāraksta, un tas, protams, bija ārkārtīgi svarīgi, ja? Un šajā nozīmē, ka viņš saprata, ka viņš būs dzejnieks, ja? Un nekas cits viņš, acīm redzot, savā dzīvē nebūs, jo viņam patiesībā, man liekas, ka viņam pat nebija laika izdomāt, kas viņš īsti vēlās būt, jo ir bijis skaidrs, ka viņš tika iemests šajā dzejnieku kompānijā un vairāk viņš ne par ko citu arī, es nevaru ne par kādām citām mācībām mūžā nav domājis, Andris.